Vai zinājāt, ka komponists, folklorists, publicists, muzikologs Emilis Melngailis ir bijis arī azartisks šahists un velobraucējs? Tautas mūzikas fani atvēliet sestdienu svētkiem Vidrižos, Melngailjos. Tā ir vieta, kur ir Emilis Melngailis savulaik nāca šajā pasaulē. Tur būs koru svētki, tur būs šī komponista godināšana. Un kāda šī godināšana būs, uzzināja Anita Lesīte tiekoties ar svētku māksliniecisko vadītāju Kasparu Ādamsonu. Tumša nakte, zaļa zāle un Jāņa nakts – šīs divas dziesmas ir izturējušas laika pārbaudes 100 gadu garumā un mūsdienās ierindojas populārāko tautas dziesmu vidū. Muzikālu apdartām savulaik veidojas komponists un folkloras vācējs Emilis Melngailis. Viņš dzīvi mācēja stvert viegli un nepiespiesti. Viņš to duiriteni centās pārvietoties ikdienā un bija tāds pietiekami, lai arī miesās tāds kuplus un nu, tāds liels, bet to dzīvi tvēra pietiekami tā nepiespiesti, braucot, skatoties, vācot tautas dziesmas, iepazīstoties ar cilvēkiem. Tāpat laikā viņš bija ārkārtīgi tāds stingrs un uzstājīgs savā gan raksturā, gan arī darbā ar cilvēkiem, piemēram, ar saviem koristiem. Šo sestdienu Limbažu novada Vidrižu pagasta Melngaļos gan arī 70 jauktienu sieviešu kori ir vairāk nekā 2000 dziedātājiem no visas Latvijas, kā arī 500 bērniem un jauniešiem no Limbažu, Alojas un Saldzgrīvas novadiem pulcēsies koru dziedāšanas svētkos par godu Emīļa Melngaļa 140. Jubilejā. Un to ietvaros notiks arī dažādas spēles un atrakcijas, kas saistītas ar viņu vaļaspriekiem. Blakus mākslē, protams, viņš bija izcils šahists. Viņš pat vienlaikus ir bijis Latvijas šaha federācijas pats priekšsēdētājs, pats galvenais. Tieši tāpēc arī svētkos būs gan šī te duriteņu braukšana, gan šaha spēle. Tāpat viņš bija kaislīgs makšķernieks. Līdz ar to varēsim arī dzen sestdienu makšķerēt. Un, protams, kā nu bez dziesmas un tautas dziesmas, kas, protams, ka Melngailim bija nu, tajā centrālajā pozīcijā, vismaz, manuprāt, visas dzīves garumā. Tieši tāpēc Melngaļa jubilejas koncertos skanēs tikai latviešu tautas dziesmas. Arī Jāņa Cīmzes, Pēteri Barisonu, Jāņu un Alfredu Kalniņu un citu šī gada jubilāru apdarēs. Aneta Lesīte, Igors Tūns, Latvijas televīzija.